Kuģa izcelšanas process no ūdens nav tik viegls kā liekas. Tas kopumā sastāv no sešām daļām. Grots ir vecākais Baltikas tipa traleris. Šis iespaidīgais zvejas kuģis saistās ar zvejniecības vēsturi Baltijas jūrā 20. Gadsimta otrajā pusē. Kuģa izmēri ir nedaudz lielāki, kā jau eksponētajam Azova. To salīdzinot, grots ir platāks un ar daudz lielāku iegrimi, un tas svēr ap 140 tonnām. Tiek nogremdēts platformas, kuģis tiek uzvilkts virs uz platformām, un pēc tam tiek celts ārā no ūdens. Zvejas kuģis stāvot ūdenī bija nedaudz sašķiebies uz viena sāna. Tas liecināja par to, ka kuģī šajā pusē iespējams ir kāds bojājums, jo arī pašā kuģī atradās ūdens. Par to, cik ilgs būs kuģa atjaunošanas process, stāsta atjaunošanas darbu pārstāvis. Kad izcelsim ārā, tad mēs redzēsim, kāds viņš ir, kā var redzēt, viņš jau tāds diezgan apaudzis ir, redzēsim, notīrīsim un aptuveni, ja tikai krāsošana, tad aptuveni mēnesis, bet ja būs kaut kas nopietnāks, ja būs kaut kāds bojāts metāls un caurumu kuģim, tad būs noteikti ilgāks laiks, bet to jau mēs redzēsim, kad notīrīsim. Kultūra vēsturiskais mantojums grots pēc atjaunošanas darbiem tiks izstādīts kā apskates objekts jaunizveidotajā Dienvidu mōlā, kur šīs ziemas pavasara laikā tiks izbūvēts stāvlaukums 150 automašīnām. Jaunais eksponāts papildinās jau esošo Ventspils pilsētas iedzīvotāju un viesu iecienītāko apskates objektu kuģi Azova. Projektu plānots īstenot līdz 2018. Gada jūnijam. Tas tiek realizēts ar Eiropas jūrlietu un dzīvsaimniecības fonda līdzfinansējumu, ar mērķi saglabāt un popularizēt zvejas un kultūras mantojumu, kā arī nodrošināt tā pieejamību sabiedrībai. Ventspils ir vienīgā pilsēta Latvijā, kur kuģi pieejami apskatēja kā vēstures liecība nākamajai paaudzei. Zane Rutule, Inčs Žodziņš, Kurzemes televīzija.